Re, viss ēters ir te! Vairāku gadu garumā mēs esam veidojuši sižetus par sabiedriskā transporta pieturvietu nojumēm. Daudzviet šāds nojums vienkārši nav, citur trūkst soliņi, bet nu ir gaidāmas būtiskas pārmaiņas. Jau tagad no Rīgas ielām ir pazudušas aptuveni 100 nojumes. Bet kas notiks tālāk? Un vai, piemēram, šādas te apgleznotās pieturvietas paliks? Rīgā aptuveni pašlaik ir 1500 šīs te sabiedriskā transporta pieturvietas. Tikai 400 līdz aptuveni 500 no viņām ir aprīkotas ar nojumēm. Un šī gada laikā aptuveni 100 pieturvietas tiek demontētas. Pieturvietu demontāžu veic to īpašnieks GC Deco. Par šīm pieturvietām noslēgtais līgums vienkārši ir beidzies. Pārējās GC Deco pieturvietas Rīgā vēl kādu laiku paliks, jo līdz 2024. Gadam būs spēkā līgums par 297 nojumēm, bet līdz 2034. Gadam par 152 nojumēm. Tikmēr galvaspilsētā plānots izveidot jaunu vienotu pieturvietu dizainu. Šo te iepirkumu taisa pašvaldība, un šīs te pieturvietas arī piederēs pašvaldībai. Tātad šīs te demontētās pieturvietas, kad tiks atjaunotas, tas ir pašvaldības īpašums un viss. Ambīcijas ir tādas, ka diezgan strauji varētu tikt izvietotas nākamās 100, nākamās 200. Tuvāko gadu laikā varētu tikt nomainītas visas vietas, kur nav šobrīd nojumes. Mēs noteikti redzam, ka tās varētu būt kopumā vietas, kur ir nojumes ap 1000 vai pat vēl vairāk. 100 demontēto nojumju vietā līdz nākamā gada sākumam ir plānots uzstādīt jaunas. Šobrīd pieturvietas Raibas kā dzeņa vēders. Daudz vietu nojumju nav, citur ir saglabājušās vēsturiskās pieturvietas, citur tikai soliņš, citur itin nekā. Šobrīd mēs ejam uz to, lai visur būtu vienota tipa un vienota dizaina nojumes risinājumi. Protams, šobrīd tā situācija ir tāda, kāda viņa ir, bet mēs darām šobrīd visu iespējamo, lai iet uz sakārtotu šo pieturvietu jautājumu. Konkursā piedalījās 3 dalībnieki, no kuriem vienam tiks uzticēts izstrādāt kopumā 9 skices, 3 nojumju tipiem. Tad par summu līdz 10 000 eiro pašvaldība šīs skices iegādāsies. Viena pilna nojume ar 3 sienām jumtu. Otra būs šaurākām ietvēm paredzēta nojume, kur būs aizmugurējā siena un mazas aizvēja sieniņas sānos bez reklāmas vietām. Un trešais tips ir tikai ar jumtu esoša nojume uz diviem statņiem, vai nu kā šis dizaineris tad viņu tur paredzēs. Katram tipam jāsagatavo 3 skices. Šeit gan ir bažas par obligātajām nojumju prasībām un skiču izstrādes termiņiem. Proti, tās jāizstrādā 45 dienu laikā. Iepazīstoties ar konkursu nolikumu, mana tehnisko specifikāciju arī un arī termiņiem un arī ar to finansējumu, es esmu bažīgs, jo tas uzstādījums un tās prasības ir diezgan nopietnas. Pieturvietām ir jāstāsta Rīgas īpašais stāsts. Ja? Tad man ir jautājums, kur ir tas stāsts un vai šis stāsts jārada arī šī te projekta ietvaros. Pie šī te uzstādījuma, ja, kas tiek prasīts, ja, tie projektēšanas termiņi ir pārāk īsi, manuprāt. Nu, tur, es nezinu, ko tur var uzprojektēt tajā laikā, ja, ar tām prasībām un tām ambīcijām. Tādas oficiālas sūdzības mēs neesam saņēmuši. Mums ir šie te 3 pretendenti apliecinājuši to, ka viņi ir gatavi iekļauties šajos termiņos. Mūsuprāt, termiņš 45 dienas ir samērīgs, lai izstrādātu šo te dizainu. Skices izvērtēs darba grupa, kā arī tiks veikta sabiedrības aptauja. Neskaidrs gan paliek jautājums, kāpēc nav noteikta summa, cik ir plānots tērēt par vienu nojumu. Protams, mēs varam uzprojektēt kosmosa kuģi. Būs ļoti skaisti, bet, nu, ja nav naudas, nu, tad pieši kam projektēt kosmosa kuģi, ja nav pietiekoši daudz naudas. Ja, tad ir jānodefinē arī budžets katrai šai te pieturvietai. Nu, tas rāmis ir jāiedod. Mēs runājam aptuveni par amplitūdu starp 5 000 un 10, varbūt 15 000 par vienas pieturvietas labiekārtošanu. Lai gan budžets izklausās visai aptuveni, svarīgākie dizaina kritēriji gan esot noteikti diezgan precīzi. Ir jāņem vērā Rīgas krāsas, tātad no ģērboņa esošās krāsas, sarkans, melns, sudrabs, ja, ar kurām šim dizainerim ir iespēja tomēr paspēlēties vai varbūt vēl kaut kādā savādākā veidā
identificēt Rīgu ar Daugavu, ar Pētergaili. Ir rūdīts stikls, ir tērā, ir šīs te metālam noteiktas prasības. Solam ir jābūt vainu no koka vai cita kompozīta materiāla vai kā, bet tas nedrīkstētu būt no metāla. Līdz augustam nojumju dizains tiks nodots satiksmes departamentam, kas tālāk izsludinās iepirkumu konkursu par šo nojumju ražošanu. Savukārt pēc tam par reklāmu izvietošanu atbildīga būs būvvalde. Prioritāri mēs plānojam jaunā dizaina nojumas izvietot vietās, kur tās šobrīd tiek demontētas. Otrais, mēs izvērtēsim sabiedrības vēlmes, kur mēs saņemsim informāciju, kur prioritāri sabiedrība vēlās, lai izvieto nojumas. Un tad jau skatīsimies pakāpeniski atbilstoši pilsētas kā saka, kapacitātei un budžetam, tad visas šīs nojumas tiks nomainītas turpmāko gadu laikā. Jaunus būvētajām nojumēm būtu jākalpo vismaz 10 gadus, savukārt nojumas garantijas termiņš būs 5 gadi, lai nebūtu tā, ka pēc gada jau kādas detaļas ir jāpārkrāso vai jāmaina. Kristaps Puriņš, Harijs Katlaps, 4. studija.